Ko? Jāpadomā. Padējot? Nu, vairs padējā. Ok, normāli. Tu tiksi vlogā apsveic. Karstākās ziņas no krīzes punktiem. Pēdējo stundu stindinošākie jaunumi. Šis notikums mainās ik minūti. Mēs rādām, lai tas vairāk nenotika. Sveiki, esmu Sergejs Vasiļevs. Un es esmu šodien ar manu asistenti Natāliju Zariņu. Un šodien mēs reaģēsim uz TikTokiem. Nākošais Latvijas prezidents Egilu Levitu, uzmanies. Tā, es domāju, mēs varam sākt jau ar pirmo video, jā? Labi. Labi, tas nebija tas sākums, ko es gribēju redzēt, bet vismaz Bikrolatable arī bija. Nu, piemēram, atceries tajā sērijā, kur bija tas zaķis, robotu zaķis, kurš skrēja pakaļ. Kaut kas tam līdzīgs bija. Jā, tā sērija bija vistrakākā, manuprāt, tā tev liekas. Viņi vispār nezinu, kas ir nepagadīja. Zinu, kā. Why do parents wake up like this? Opa! Opa! Estás bien? Amá, amá! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Mamá, mamá. ¿Qué pasó? Tas izskotnis daug kaut kāda sega vienkārši. Jā, šis ir diezgan vecs trends. Kādēļ šis bija daudz populārāks nekā tagad. Bet, jā, bet tāpat rēcīgi. Natālija vispār baigi labā asistenta. Viņa vienkārši neko nesaka. Tas jau nav slikti, es domāju. Uzvēlēt savas brilles atpakaļ. Es īstu! Moments. Kad tu saprati, ka tev ir Covid. Kāpēc viņš vispār filmē, kā viņš ēda? To nesaprotu. Var jau būt, ka viņš arī to fejko, bet nu, es nedomāju. Opa, čipsītis. Tā sēja viņam. Un pēc tam. Kāpēc viņš vispār filmē, kā viņš šādi? Ko? Kas tā dara? Tam pievilkšu tavu sēju. Sēj. Jocīgi video. Jā, tas gan. Gunarčuk, pasaki, kā tev patika šis pēdējais video? Paldies, Sergei. Es īsti daudz nevaru pateikt par šo video neko. Nu, cilvēkam gadās saslimt dažreiz, nu. Covid arī. Palasta slimība. Es arī galviņā biju slims. Pasties uz manām lūpām. Ak, Dievs! Jā. Tas ir viss, ko es varu pateikt. Gunarčiks out. Ok, man tev jautājums, ok? Jautājums man? Jā, es tiktu kā redzēju. Mani? Nē, kur tētim prasa, lai nosauc savu bērnu trīs draugus. Bērnu trīs draugus? Jā, tu vari nosaukt trīs draugus, bet puišus. Puišus? Jā, un piemēram, visi rozīši neskaitās. Ja tu nosauks visus trīs, tikai viens, kur skaitās. Ok. Nu... Tātad Pēteris, Janeks un Mareks?
Labi, labi, nu, baigi īzī jautājums. Jā. Kristers, Frits un Miķels. Labi, un, bet, ja neieskaits Frici, jūs pateicu, var teikt priekšā. Tu! Ja neieskaits Frici, nu tad, nu tad kas tev vēl atliek? Nu, vēl atliek, nu tas tur. Nu tas klases biedrs. Nu, un kā viņš sāc? Nu tas... Gan zāvien. Mēģina atcerēties. Nu, mārķis, es esmu. Nebūs? Nebūs. Labi, Miks vai Markus? Nu, tāks, protams, ka Markus. Ok. Nu, ko tu vēlēsi redzēt TikTokā? Ko prasa tētim? Ko? Jāpadomā. Padējot? Nu, arī padējā. Ok, normāli. Tu tiks vlogā apsveic. Alveo, caur kuras es sienām nonāk gāzu maiņa. Tas būs viss. Be, jūsu grupiņa jums ir jāpārca. Kāda kāja tev? What? Bro, what are you talking about, man? It's Bobby's! Yeah! Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else, no one else can speak the word. Man vispār patīk, ka man ir... Man vispār ir šorti. Es jūtos kā tādā Zoom sapulcē.